Es atvainojos, varu viņus būt minūtu laika atbildēt uz jautājumu, kam vairs priekšā. Kas jūsprāt ir veselīgs uzturs, kas būtu jā cilvēkam, lai tādu ievērotu? Jā, daudz dārziņus. Nu, mazāk jālieto gaļas produktu varbūt. Tā uzreiz nevar atcerēt. Kā sanāk pašam ievērot to? Nu, tā, ar to viss ir grūti reizēm iesākt, bet līdz galam nekad neizdodas to paveikt. Nu, tā speciāli, tā kā man kaut kas veselības dzīves veida diētas nav, bet nu mēģinu neesmu kaut kas ir kaitīgs, parak dzīvi cepts, parak kaukains, parak salds. Nu, pirmkārtām jāatis, kas maksimāli jāievēro svaigi dārzeņi, augļi, viss tāds. Un visādiem ķīmiskiem jāatsakās, kur daudz. Jāsporto, protams. Nē, tas jau ir, ka īstenībā katru pašu ziņā ir cilvēks noskaņots dzīvot veselīgi, viņš arī sekos līdz tam, ko viņš pērk, ēd un dara. Cik tad būtu svarīgi, piemēram, bēst gan brokas, pusdienas, vakariņas? Nu, brokas tas ir pats svarīgākais. Līdz maratonam šobrīd atlicis vēl aptuveni pusotras mēnesis un vēl visiem ir iespēja pieteikties, bet ārkārtīgi priecīgs ir fakts tas, ka ir šobrīd jau pieteikušies vairāk nekā 5000 cilvēku, un tas ir diezgan iespaidīgs un labs skaidrs, bet to noteikti vajag vēl dubultot, trīskāršot un četrkāršot, vai ne, Aigara? Jā. Tieši tā, un lai, protams, veiksmīgi sagatavotos maratonam, lielie skrējēji jau zina, ka ir jāsāk kārtīgi trenēties, un, protams, ir svarīgi arī tas, ko ēd. Un tieši tāpēc arī Rimi kopā ar Nordea Rīgas maratonu cilvēkiem organizēs šo pasākumu, lai labāk pastāstītu par to, kā tad ir pareizi gatavoties maratonam, lai maratonu varētu nospiet pēc iespējas veiksmīgāk visas distances, gan mazākās, gan lielākās, tā kā šīs zināšanas viennozīmīgi varētu visiem noderēt un palīdzēt tieši šajā gatavošanās laikā. Ja mēs runājam par maratonu, tad tas, man liekas, ir tāds burvīgs veids, kā pēc ziemas gatavošanās posma atbrīvoties no visu liekā uzēstā. Nu, pēc Mārtiņa sapratu, ka nevajag trekni gaļa ēst obligāti. Un plasu vajag ēst daudz, makaronus un bistu. Droši vien, ka tā pareizā recepte ir tā, ka vajadzētu iztikt bez pārmērībām, ja kurā gadījumā ir. Kur tad tie ir desmitie sliktie produkti, kurus nevajadzētu, jā, nu, tomēr? Īstenībā tas, kas ir tāds, tie desmit, tur bija tā grūti sarakstīt viņus, jo viņi ir tā, ka tas ir, piemēram, slēptie tauki. Jā, tad līdz ar to tas ir desis un dažādi saldi un ļoti trekni produkti, jo tas, kas ir sportistiem svarīgi, lai tas tauku procents būtu uzturā mazāks, jo visi vielmaiņi jau organismu pārstrāda šos produktus, kā viņš tiek pārstrādāt. Jā, viņi tas palēnina. Līdz ar to tā enerģija uzsūcas un organismu dabūda viņu daudz vēlāk. Kā tad šie produkti ir liesāki. Un tāpēc arī šeit tie produkti tika atlasīti. Jā, tad lasas kopā ar makaroniem, kas ir ļoti izteikti. Labs sportis ēdiens, jo ir gan olbaltumiels, gan rokhidrāta avots, kas dod enerģiju gan tūlīt, gan arī ilgākam laikam uz priekšu. Ideālās brokastis ir tas, ka viņam ir jāieliek ļoti daudz oksidrāti. Es ieteiktu sākt ar lāzes sulas, tā ir dabīgas sulas. Nopērkam, ja tas jau dod oksidrāts, tad vēl būtu kāda no graudaugu, biesputram, vai kaut kas, nu, ausbārs biesputu, vai rīsu biesputu, vai griķi, nu, kurš labprāt patīk cilvēkam. Un, nu, tā pavisam labi, ja vēl kādu maizīti ar ievārījumu var apēst, nu, tad tas pavisam. Līdz ar to cilvēks ir uzņēmis gan rīz 200 gramus oksidrāta, tīru oksidrāta, kas nu viss šī produkta, ko viņš distancē jau varēs izmantot.